Sveiki, mīļie draugi, laimīgi jaunā gada visiem. Šodien ir 7. Janvārs, ja nemaldos. Es braukšu kaut kur lūkoties, kur nav savus jūra, lai var izbaudīt šo brīnišķīgo laiku. Bortu dators rāda, ka pulkstens ir 2.04, logi ir 14 mīnusā grādi. Es tagad esmu ceļā uz Lielasti un iespējams uz Salkustiem. Nu, redzēs, kur es varēšu nodoties šīm ūdens procedūrām, ja vispār varēšu. Es ļoti ceru, ka man izdosies kaut ko iefilmēt arī no peldēšanas, jo pagājušu ziemi man tas neizdevās tajos mīnusos. Kamēr vienkārši atteicās sadarboties baterijai. Nu, ja es tie rādīju, ka baterija momentā tukšu, nekas tur.
Viss ir labs. Cik labi! Yes, tas bija kaut kas. Paga. Viss salgsies priekšā. Tā, ok. Tagad galvenais ātrās sildās. Tas bija kaut kas, jā. Baterija taču beigsies, bet nu. Nav īsti, ko teikt, jo tagad principā nav vispār galvā nekāda doma, pilnīgi tāds bezdomas stāvoklis iestājies. Labi, nu. Es tur atsildos un tiekās vēlāk.